Latvijas hokeja čempionāta spēlē tiekās komandas Rīgas Dinamo un HK Prizma. Riekstīņš pats metīs, met! Labi iespēja, vēl iespēties vārti! Elvis Kaimiņš atklāja maču rezultātu. Vairākumā to viņš izdara. Nu, saspēlējās ilgi Prizmas hokejisti un beigās arī gūti vārti. Elvis Kaimiņš. Tiek cauri vidzonā, iet uzbrukuma zonā un metiens bloķēts. Bet tāpat vēl projām šaglabā Rīpu Kaimiņš, piespēlē metiens un Lazdiņš labi tiek galā šo momentu. Labi iespēja bija Prizmas komandai. Štrombergs piespēlē metiens vārti! Elvis Kaimiņš panāk 2-0. Kaimiņam tas jau ir otrais vārdu gūmis šajā mačā, iesākumā viņš izcēlās vairākumā. Pirmajā trešdaļā Lazdiņam nācās iesaistīties tieši arī mazākumā. Štrombergs tagad arī metiens vārti! 3-0! Elvis Kaimiņš gūs hat-trick! Trešais vārdu gūmis šajā mačā. Ļoti labs sniegums tukumnieku izpildījumā. Tukumā ir spēks, šo mēs redzam arī šīs dienas spēlē. Elvis Kaimiņš panāk 3-0 savas komandas labā. Savukārt Prizmas komandai ar mazākumu. Arī, neteiksim, ka diezko labi sekmēja 74% neutralizāciju vārti! Rīgas Dinamo būs pirmos vārdu šajā mačā. Kamēr es minēju par to, kā tad Prizmas komandai veic mazākumā. Sliktākais rādītājs, nu šeit arī to tas pierāda. Ātri iespēlēja Riekstiņam, bet Riekstiņš neredzēja ripu. Labs moments šeit Dinamo un būs metiets ir vārti! 2-3! Dinamo gūst vārtus. Esam kādā sajosmā arī Dinamo līdzjūtēji, bet Prizmas komandas vārtsargs Jānis Sidašs noteikti nevar būt apmierināts ar šo epizodi. Ties ātri viņu Millers abruņo un jauns uzbrukums Prizmas komandai. Apsīts labi atsīgi darbojās. Reilīgs metiens vārti! 3-3! Dinamo ļoti ātri izlīdzina rezultātu. Laba epizode apsītim. Viņš saglabāja ripu uzbrukuma zonā un beigās arī iespēlēja pieredzējušajiem Miķelim Reilīgam, kurš gūst vārtus. Par to lai spriež citos kuluāros. Riekstiņa metiens. Ripa uzkrīt uz vārtiem un tiesnes saptur maču. Šādās epizodēs arī Ripa var ieldot vārtos. Šeit gan ātri arbitri noreaģē un spēle tiek apturēta. Noteikti varam pavērot šo jauno aizsargu Lukas Krugļikovu. 41. numuru Prizmas komandā šeit poreiz un Kaspar tverienu. Milleram metiens neizdodas, bet Mikelam Reilīgam izdodas pārtvert Ripu. Tagad pretuzbrukums Reilīgs uz otru malu Brākmāts vārti! 4-3! Dinamo panāk otrās trešdaļas izskaņā. 1 minūte un 5 sekundes ir palikuši. Edijs Brākmans ar savu pirmas metienu. Bet tas gana daudz laiks, lai tomēr gūtu vārtus. Labi iespēja no vārtu priekšu un Lazdiņš šeit iespēja vārti! 4-4! Gūs vārts vairākumā Prizmas komanda un izlīdzina maču rezultātu trešā perioda pašā sākumā. Ir atgriezušies spēlē Prizmas hokejisti, Prizmas komanda tieši ar rezultātu. Armands Bērziņš bija vārta autors, bet jau būs nospēlēta minūte vairākumā Prizmas komandai. Riekstiņš iet uzbrukuma zonā ar izpildu metienu. Lazdiņš pazaudējis bija ripu, bet atrada to zem saviem kaisargiem. Kazāks sagad Millers iet zonā, Millers labs gar pašu vārtu stābu aizlīdēja ripa. Pojiet uz zilās līnijas, uz otru malu Demiteram. Demiters skaita piespēl Brokmanim, vēl skaistāks metiens, bet vēl skaistāks Visīdašs tvēriens. Krugļikovs cīņā ar zeltu, zelta metiens, var priekšā atsīt. Labi epizode Dinamo komandai. Bērziņš, Štrombergam metiens. Ļoti labi Lazdiņš vārtos darbojās. Miķels Reilīgs nu uz pašas līnijas, tomēr saglabā ripu zonā. Un Krugļikovs neizdodas izraidīt viņam ripu. Poreiz
Labi, un vārti! Skaists vārtu gums Dinamo izpildījumā. Nu, bija saguruši Prizmas spēlētāji. Ļoti ilgi viņi laukumā pavadīja un vienkārši uz nogurumu fontu tomēr noķēra pieredzējušie hokejisti un guva arī vārdu. Pa tālu mazliet piespēle un izskatās, jā. Mačs noslēdzies ar rezultātu 5-4. Nu, redzam, vēl asumi ir Straupis saķērās ar Renāru Ciprusu. Bet nu viņa pārstāvētā komanda arī ir izcīnījusi uzvaru šajā mačā.